Tātad īsta pamācība, kā spēlēt spēli kuģi. Jūs redzat šeit spēlētāju sarakstu, kur ir izveidojuši savas kaujas. Jūs varat pievienoties vienai no tām. Tālāk jums ir izvēle iegādāties papildus ieročus pa nieka 10 virtuālajiem latiem. Jūs izvietojat savus kuģus. Viņu izvietojumu jūs varat mainīt ar taustumu space, jeb atstarpe. Izvietojat kuģus tā, lai pretiniekam būtu pēc iespējas grūtāk uzminēt, kurā vietā tie atrodas. Kad kuģi ir izvietoti, spiežat pogu esmu gatavs un atcerieties, ka visam šim procesam jums ir 1 minūte. Pēc tam, kad arī pretinieks ir izvietojis kuģus, var sākties kauja. Pretinieka laukums ir šis, tātad pa labi no jums. Jūs redzat, ka pretinieks ir sācis uzbrukumu, un viņš izmanto šos te ieročus, kas ir torpēdas. Arī mēs sāksim kauju ar torpēdu izmantošanu. Torpēdas ir visefektīvākais ierocis, jo viņas aptver iespējami lielu šūnu skaitu. Jūs redzat, ka pašlaik ir sašauti jau 3 kuģi un vēl 5 kuģi ir aizdegušies. Mēs izmantojam tālāk papildus lielās bombas, ar kurām vienlaicīgi var tikt sašauti 9 lauciņi. Protams, jūs varat pārslēgties jebkurā brīdī uz citu ieroču veidu, piemēram, uz parastajiem ieročiem, kas šauj tikai vienu spēles laukumu. Šādā veidā jūs turpināt spēli, līdz kāds no spēlētājiem ir uzvarējis. Atcerieties, ka viens no papildus slepenajiem ieročiem ir šis. Tātad tā ir iespēja konkrētā vietā apskatīties, vai tur ir paslēpti pretinieku kuģi. Mēs redzam, ka šeit atrodas kuģis, un mēs veiksmīgi viņu varam sašaut, neizmantojot spēcīgos ieročus, tātad ar parastajiem vienšāviem ieročiem. Mēs jau notēmējam 1, 2, un kuģis ir sašauts. Īsumā tā norit visa spēle, mēs atkal varam pārslēgties uz citiem ieroču veidiem, tātad šaut šūnas pa 9. Atcerieties, ka ieroču, kad papildus ieroču skaits, šo ieroču skaits ir ierobežots, tātad centieties viņus izmantot maksimāli efektīvi. Redziet, piemēram, kā tas tagad notiek. Tas ir īsumā ir viss.